Labdien, studijā esmu es Andris Bulis, un šodien mēs runāsim par aktuālu tēmu daudziem, tai skaitā arī man, kā samazināt slodzi sirdī. Studijā esmu aicinājis ģimenes ārsti Karīnu Vērneru, labdien! Labdien! Farmaceitu un zāļu portāla zālesinfo.lv vadītāju Andreju Nikolājevu, sveiki! Labdien! Un kāds īpašs viesis, kurš ir gatavs dalīties savā pieredzē par to, kā samazināt slodzi sirdī, Ilze. Kā samazināt slodzi sirdī? Nu, manuprāt, tas būtu veselīgs dzīvesveids. Tātad vismaz trīs reizes nedēļā sportot aktīvi, veselīga pārtika un veselīgs miegs. Un tev izdodas visu apvienot? Jā. Karīna, vai ar to pietiek vai ir nepieciešams vēl kaut ko? Pilnīgi piekrīt Ilzei, ja, ka tas veselīgs dzīvesveids ir ļoti labi, ja, bet manuprāt, vēl arī smēķēšana nav nemaz tik labi, ja, un agri vai vēlu, ja tā noslogo sirdi veicinot aterosklerozi, bet te pašā laikā ir arī cilvēku kategorijas, kuriem ir paaugstināts asinsspiediens, ja, kuri ir ļoti nervozi un stresainie darbi viņiem katru dienu. Līdz ar to viņi maz guļ, līdz ar to arī viņiem varbūt vienīgā ēdiena reize ir vēls vakars, ja, kad viņi saņem visu gan par brokastiem, par vakariņām un par pusdienām. Ja, un tad arī attiecīgi, ja mēs nespējam ja, kaut kā sabalansēt to dzīvesveidu un agri vai vēl, mēs varam sākt just, ja kaut kāds problēmas ar sirdi notiek. Bet mēs esam katrs dažāds. Viens aktīvi sportojas ir bērnībā, bet tagad pārstājas. Kāds varbūt no bērnības nesporto? Vai visiem ir vienā tā mērā kā jādzīvo? Ne, protams, ka ne, ja, bet grūti ar tiem cilvēkiem, ja, kuri ir pieraduši neko nedarīt, ja, un šajā situācijā, ja, arī to es iekļautu, ja, zem vārda sirds pārslodze, ja, jo neko nedarīšana, tā arī ir sirds pārslodze. Runājot par miegu, ja es vienu nakti guļu 4 stundas, zinot, ka pēc tam es gulēšu 10, vai tas ir pareizi? Ja cilvēks ja finālā dabūn, ja tā kā atputināt to sirdi, tad jau jā, bet nav jāizmirst arī tāda lieta, ja, ka miegā ja, atpūšās arī visa nervu sistēma. Un tieši tā periferā nervu sistēma ir tā, kas inervē sirdi, ja, un no tā ir atkarīga mūsu sirds elektriskās daļas normāla funkcionēšana. Kāds tas optimālais vecums, kad būtu jāseko līdzi savam asinsspiedienam, holestrīna līmenim? Nu, ja mēs tā runātu, ja speciāli tā nav noteikts ja, un definēts, ja, ka sākot, piemēram, no 30 gadiem, mums obligāti ir jāseko. Es uzskatu, ka jāseko arī vienmēr, ja, un jāņem vērā arī vairāki faktori. Ja. Vai ģimenei ir bijušas ja, tā kā sirds problēmas, ja, vai tas sirds problēmas parādījās tiešām tiem ģimenes locekļiem agrīnā vecumā, ja, 20 pāri gados, ja, jo arī Latvijā parādās cilvēki, ja, kuri ir cieši no koronāras sirds slimības jau līdz 30 gadu vecumam. Un, protams, arī tādi faktori, kā paaugstināts asins spiediens, ja holesterīns arī no bērnības, ja viņš drusku kumulējās asins vados, ja. Tāpēc mēs tagad arī redzam, ja, ka tie cilvēki, ka tie infarkti paliek jaunāki un jaunāki, ja stipri jaunākiem cilvēkiem nekā varbūt arī kad bija jau iepriekš. Mums studijā ir, kā jau minēja viesi, Ilze, kad pēdējo reizi tu mērīji savu asins spiedienu? Pusstundu atpakaļ. Vai tur bija tas, ko tu gribēji redzēt? Nē. Es aicināšu Ilzi šeit, lai mēs izmērītu tavu asinsspiedienu un arī jūs noteikti komentēsiet, ko Labi. Mēs redzēsim. Labi. Droši vien Ilzei tagad ir baltā kalotes sindroms, tas nozīmē, ka mēs vēram vidēji satraukums mērīsim vidēji 3 reizes, Jā. Ņemsim vidējo. Tieši tā. Un ja mēs tiešām runājam par asinsspiedienu mērīšanu, ja, tad mūsdienās ja, neviens vairs ja, tik strikti neskatās uz to spiedienu, ja, ko mēra dakteris savā kabinetā. Stipri precīzāk ir pacienta aizpildīta dienas grāmata ja, ar spiedienu monitorēšanu dažādās ja, dienas stundās ja, un dažādās dienās pēc kārtas. Ja. Attiecīgi mēs redzam, ja, kā tas spiediens uzvedās cilvēkam normālos piemērotos apstākļos. Ja. Jo ļoti bieži ir tā, ja, ka mājās mērītam spiedienam nav nekāda vājā, atnākot pie daktera kabineta, pulss ir pāri 100, spiediens arī pāri 150 jau uz, un vēl augstāks, ja, un tad arī attiecīgi cilvēki sāk nervozēt, un mēs jau tā kā uzsākam arī viņu ārstēt, ja, kuri varbūt arī nemaz nevajag. Kas veicina holesterīna līmeņa paaugstināšanos? Nu, pirmām kārtām, ja tad holesterīns, ja viņš tiešām ir ļoti būtisks mums, ja, jo viņš, ko dara, viņš aizprosto asinsvadus. Un, protams, līdz brīdim, kamēr ja, tas asinsvads nav teiksim tā, ja, tik tālu aizprostots, ja, tā sirsniņa un tā asins rīta sirdī var funkcionēt normāli. Bet tur ir tāda nelaime, ja, ka pa tiem aizsarējošiem asinsvadiem ja, mums teika asins. Ja, un asins sastāv gan no šķidras, gan no cietas daļās. Ja, un cietas daļas, ja tas ir visas asins šūnas, tā ir skaitā trombocīti. Trombocītiem ļoti patīk savā starpā salikt un ir tīpaši ja, tā kā izgulsnēties uz holesterīna pangām.
Tādējādi veidojot tie piesienas trombus. Ja tā kā šajā situācijā, ja mēs mazinam arī asins viskozitāti, ja, tas pozitīvi ietekmē un pasargā cilvēks no piesienas trombu veidošanos, ja aterosklerotiski izmainīta asinsvadā. Tā, kamēr mēs šo te klausījāmies? Jā, mēs izmērījām spiedienu. Tagad visu Latviju uzzinās tavu spiedienu. Nē, spiediens tiešām, ja tā kā ir lielāks, es domāju, ka Ilze arī pati nav gaidījusi to savu spiedienu, bet es neuzskatu, ka uzreiz un uz sitiena mums vajag, ja tam cilvēkam sākt kaut ko darīt un ārstēt ar tabletēm, es Ilzīti palūktu, ja tad mērīt regulāru spiedienu mājās, pierakstīt, ja, un tad jādi mēs iegūsim dienas grāmatu un sapratīsim, vai jārstē vai nē. Es gribētu, Ilze, lai mēs abi izmantotu tagad Karīnas dzīves pieredzi. Es teikšu dažu faktus, tu saki, vai tā ir vai nav. Jā, labi. Piemēram, es dzirdēju, ka glāze vīna ir sirdī nāk par labu, es dzirdēju. Jā. Vai tā ir taisnība? Tā ir, ja tāpēc, ka sarkana vīns, viņš satur īpaši tādu specifisku vielu, ko sauc par tanīnu, ja, un tanīns ļoti labi mazina asins viskozitāti. Piemēram, kārto melno šokolādi, es dzirdēju, ka vēl melnā šokolāde. Melnā šokolāde arī ir laba, nevis tā kā nedrīkst, bet jāzina, cik drīkst. Ja, tā kā vienu, divas mazas gabaliņus, ja mēs dienā varam apēst. Paldies, Ilze, ka atnāci. Mēs tev neaizkavēsim, tev aktīvs dzīvesveids un noteikti kaut kur jādodās tālāk. Jā. Paldies tev. Karin, savukārt es tev pajautāšu par asins spiedienu. Kas ir tie būtiskākie faktori, kas ir jāzina par asins spiedienu? Nu, pirmām kārtām vajadzētu, lai tas spiediens nepārsniegtu to ciparu 140 uz 85, jo ja ikdienā mēs to mērām un konstatējam, ja, ka viņš ļoti bieži ir augstāks par šo te normu, ja tad vajadzētu tādu spiedienu ārstēt. Ja, jo spiediens viens no tiem būtiskākiem, kas ietekmē ja, un negatīvi noslogos sirdi. Spiediena ietekmē arī izmainās sirds muskuļu biezums, arī, protams, ja mainās asinsvadu stāvoklis. Otra lieta, ja runājot par holesterīnu, ja holesterīns un spiediens nav vēl sliktākā kombinācija, ja. Ar to vajadzētu būt vēl dubult uzmanīgākam, tāpēc, ka cieš ne tikai sirds muskuls, cieš asinsvadi, ja, un līdz ar to faktiski cieš visas sirds, kas ir mūsu dzīvības ģenerators. Jūs teicāt stiprināt sirdi. Jā. Kā var stiprināt sirdi, nesamazinot slodzi? Ja mēs runājam par to negatīvo slodzi, ko mums rāda tādi faktori kā spiediens, holesterīns, smēķēšana ja, un biezākas asins, tad līdz ar to fiziska slodze noteikti šajā situācijā būtu iesakāma. Stiprināt sirdi var, protams, arī ar sirds stiprinošiem līdzekļiem. Ja. Tādi mūsu tirgo patreiz ir. Ja. Un pie tam priekšroka ir dodama tādiem līdzekļiem, ja, kas ietekmē ne tikai holesterīnu, ja, kas ietekmē ne tikai asins viskozitāti, jeb tā saucamās reoloģiskās funkcijas, bet kas arī ietekmē un stiprina tieši to sirds elektrisko daļu, ja, kur mums ražo to elektrisko impulsu, ko mēs ikdienā izjūtam kā pulsu. Bet tagad mēs uzklausīsim farmaceita viedokli par to, kā samazināt slodzi sirdī. Šīs lietas, kuras tikko minēja Karīna, vienmēr izdodas izpildīt. Kāds jūsu farmaceita risinājums? Mans risinājums varētu būt, ka viens no, teiksim, uzsākt dzert to preparātu Valeronu. Tas ir sirds vitamīnu līdzeklis, kas nepieciešams, lai uzturētu sirds asinsvadu sistēmas veselību laba formā. Skatoties uz tā, cik daudz cilvēku aptiekās iegriežas pēc noteiktām sirdzālēm, var spriest pēc, kā ne tik veiksmīgi izdodas nodarboties ar fizisko aktivitāti, ēst veselīgi. Ja. Protams, nepieciešams daudzas citas bioloģiskas vielas, kas nepieciešams sirds enerģija, koenzīms, karnitīns, aminoskābe, arginīns, kas nu, baro to sirdi. Ja. Tad, protams, ir nepieciešams arī tas, teiksim, kas varētu mazināt to sirds uztraukumu, un tā var pateikt to pātrinātu sirdsdarbību, ja, un tas būtu, principā, baldrjāna ekstrakts, vilkābeles ekstrakts, ja, ko bieži izmanto sirds pilienus. Ja. Nu, un, teiksim, arī tas pašas zaļas tējas ekstrakti, ja, tā paša zaļa tēja, teiksim, dzerot kā tēju, ja. Ķīploku ekstrakts, ja, paši ķīploki, tas arī viss tiek, principā, pozitīvi iespaido sirds veselību. Tieši kā tas mehānisms palīdz? Mehānisms, principā, Valeronu veicina spiediena samazināšanu, to uzturēšanu normālu līmeni, kontrolē to sirdsdarbību, jo tur ir kalijs magnijs, kas piedalās tā sirds elektrisko impulsu regulēšana, ja, un līdz ar to regulē, lai sirds stabili strādātu. Ja. Tad ir holesterīna samazināšanas veicināšana, ja, lai holesterīns neietu parakstrāvi uz augšu un labāk uz leju ietu. Ja.
Nu, un tad, teiksim, vispār tādi, teiksim, profilaktiskie, ka zāļas tējas ekstrakts, jā, vielmaiņu veicināt. Jā, un tas viss, teiksim, kopsumā rezumējot, jā, mazina to negatīvus slodzi uz sirdi, jā. Un līdz ar to, teiksim, var pateikt, ka, teiksim, lietot Valeronu, visas tās sastāvdaļas mazina to slodzi uz sirdi, jā, ko nepieciešams noņemt, jā. Pat ja cilvēks papildus lieto kādas sirds zāles, jā, tas tomēr nāks klāt, nu, teiksim, pozitīvi. Tad tas nekādā ziņā neietekmē cilvēks lieto citas zāles? Jā, ja cilvēks lieto sirds zāles, jā, protams, ja viņam ir paaugstināts asinsspiediens, ļoti pātrinātā sirdsdarbība, aritmijas noteiktas, jā, viņam ārs nozīmes veselu kaudzi medikamentus, jā, un bieži vien sirds slimnieki ir tie, kas lieto daudzus medikamentus, jā, un medikamenti ir tie, kas jau pie noteiktām indikācijām tiek nozīmēti, jā, bet tas nenozīmē, ka ja tu lieto sirds zāles, tev nav jālieto vitamīnu. Jo tie paši medikamenti, viņi iedarbojas uz noteiktiem mehanismiem, kur tas uzturvielas arī ir nepieciešams, jo vecumā tas uzturvielas mazāk sintezējas, mazāk atjaunojas, ja, un tos nepieciešams papildus. Ja. Bet, no, teiksim, kurš var palielīties, ka viņam ir ļoti spēcīga tāda zivju dieta, pieņemsim, kas ir bagātā ar zivju eļu. Teiksim, sirds strādā tikai pateicoties pārsvaru tam taukskāvēm, kas ir zivju eļļa. Vai Valeronu var lietot profilaktiskos pasākumos? Jā, protams, vairāk vai mazāk tas arī ir profilaktiskos no apstākļos lietošanai, ja? Teiksim, ka pamērot vienkāršiem vārdiem pateikt tā, pamērot spiedienu un pulsu, ja redz to paaugst, tos radītājus paaugstinātus, ja? Var secināt, ka tev ir paaugstināta negatīva slodze uz sirdi. Tad varētu lietot Valeronu, lai to slodzi mazinātu. Un vai tad ilgstoši kampaņu veidīgi būtu jālieto vai pieteikt? Jā, lietošanai jābūt ilgstoši, jā, jo sirdi vajag aizsargāt pastāvīgi, respektīvi. Jā. Nevis tā kampaņu veidīgi, jā, bet pastāvīgi, jo, teiksim, ja jauniem cilvēkiem plus mīnus ok, jā, tad, teiksim, jauniem cilvēkiem tā sistēmas atjaunošanas rezerves spējas ir lielākas, jā, vecākiem cilvēkiem bišķiņ ir švakāk ar to, jā, un tāpēc, principā, jālieto labāk ilgstoši. Andrej, parasti ārsti dažā preparāta iedarbības tā zinātniski un es neko nesaprotu. Vai jūs varētu vienkāršiem vārdiem, kā iedarbojās Valeronu uz mani? Nu, te var, principā, ka piemēru pateikt, teiksim, pajautāt, kā jums liekas, kurš ilgāk noskries no diviem cilvēkiem. Viens skrien ar kartupeļu maisu uz muguras, otrs bez. Nu, svarīgi ir tā motivācija, kur viņi skrien, bet es domāju, ka noteikti tas, kurš bez kartupeļu mājas. Jā, un principā te var pateikt tā, tas, kas dzers Valeronu, jā, viņam tā slodze uz sirdi būs mazāk, jā, un līdz ar to ilgāk arī pakalpos tā sirds, principā. Un tas arī būtu tāds pats galvenais mehānisms, jā, teiksim, respektīvi lietojot Valeronu, tā slodze ir mazāka, jūs skrienat bez kartupeļu maisa, un līdz ar to varēsiet noskriet līdz maratonā. Maratona finiša. Jā. Andrej, mēs neatradamies, es uzklausīšu Karīnas viedokli par Valeronu. Karīna, kāda ir tava pieredze saistībā ar Valeronu? Nu, patiesībā es tikai gribu pateikt paldies tiem farmaceitiem, ja, kas iesaka šo te preparātu, ja, jo līdz mums ārstiem nereti tie cilvēki atnāk tikai tad, nu, kad jau pavisam ir slikti. Ja, un tad jau diez vai, ja mēs varēsim tikai ar Valeronu palīdzību, ja tā kā viņiem palīdzēt. Attiecīgi, ja viņi kaut ko paši saviem spēkiem ir darījuši un ieklausījuši farmaceitu viedoklim, ja es esmu ļoti priecīgi, ja, tāpēc, ka ar tādiem pacientiem strādāt ir vieglāk, šo te preparātu var kombinēt, protams, ar tradicionālu kardioloģisko terapiju, ja, un tie rezultāti ja, un tā prognoze tiem pacientiem ir stipri labāka. Kāds ir jūsu viedoklis par Valeronu sastāvu iedarbību? Man viņš patīk, ja tāpēc, ka pirmām kārtām ir iekļauta visi posmi, ja, gan sirds elektriskās, jeb mehāniskas darbības schēma, ja, gan asins reoloģiskās funkcijas, ja, gan cīņa pret holesterīnu, pret izmaiņām asinsvados, ja, un arī pret to sirds novecošanos. Kam jūs īpaši ieteikt lietot Valeronu? Pirmām kārtām cilvēkiem, ja, kuriem ir hroniskas slimības, bet lēni progresējošās sirds slimības, ja, cilvēkiem ir paaugstināts asinsspiediens,
Cilvēkiem ar nedaudz paaugstināto holesterīnu, kuri kategoriski atsakās lietot tradicionālu holesterīnu lietošanai paredzētu terapiju, un, protams, arī vecajiem cilvēkiem. Ja jo ļoti bieži viņiem jau tā kā mazinās tās rezerves, ja, bet gribas pagarināt tā ģeneratoru darbības ilgumu. Es tev pajautāšu Andrejam, kāda ir jūsu pacienta pieredze, kur lieto Valeronu? Nu, man bija daži, teiksim, daži gadījumi, dažas atsauksmes, jā, pat telefona zvanas diezgan bieži un jautā dažādas jautājumas arī saistība par Valeronu. Un viena kundze man pastāstīja, ka viņa ļoti labi līdzēja Valeronu, jā, tieši nomierinājas tās sirsniņa, jā, un pats galvenais, kas viņai bija, tas bija reiboņi, jā. Vai nu tas ir saistīts ar nervu sistēmas, to periferas nervu sistēmas darbību, jā, bet vienkārši, teiksim, viņa sumēs tas ar galvas reiboņiem, un kad viņa sāka lietot Valeronu, jā, tai kaut kur otrā mēneša, teiksim, otrā mēnesī viņai samazinājas tie reiboņi un pārgāja. Teica, ka stabilāk arī tā sirds strādā, jā, un pat dažas sirdzāles viņa pat man liekas pārstāja lietot. Tad kas mums jāatcerās, lai mēs samazinātu asinsvadu un sirds noslogotību? Veselīgs dzīvesveids, jā. Miegs, jā. Mazāk stresa. Jā, no kā mēs jau nevaram izvairīties, bet, protams, arī profilakse. Ja, jo pārsvarā medicīna ir svarīga tieši tā profilakse. Tas ir ļoti labi mūsdienās, ja, ka ļoti lielām cilvēku daudzumam var palīdzēt akūtajās situācijās, ja, bet mēs arī varam ļoti daudz darīt tādas lietas, ja, lai mazināt, ja, šo te tādu akūtu, ja, sirds asinsvads stāvokļu rašanos. Andra, jūs tāds smaidīgs un pozitīvs. Kur ir jūsu noslēpums, ko jūs ieteikat, kas mums būtu jādara, lai samazinātu slodzi sirdī? Protams, lai samazinātu slodzi sirdī, var lietot Valeronu, bet es arī neesmu pret, es pat atbalstu kādu garšīgu vīna glāzi, smaidūsēs, ja, un, protams, arī pozitīvu skatu uz dzīvi. Nu, arī es novēlu jums pozitīvu skatu uz dzīvi, vairāk smaidīt, jo esmu dzirdējis, ka smaidot arī veidojās vitamīni, kas palīdz sirdī. Protams, protams. Nu, smaidīsim un paldies, ka skatījāties.